Jau stundu viņi ir ieslēgti stikla studijā stācijas laukumā un no turienes tiks izlaisti vien nākamā trešdien. Ar labi padarīta darba sajūtu simtiem ētrā nospēlētām dziesmām un cerams ar apjomīgu ziedojumu summu labam mērķim. Un, protams, runa ir par Latvijas Radio 5 DJ'iem un viņu vadīto labdarības maratonu Dod 5. Mums tiešraidē pievienojas man kolēģi Aija Kīnce. Labvakar, Aija, vārds tev! Labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. Jā, mēs dodam 5 jau trešo gadu pēc kārtas, un šī gada mērķis ir ļoti jauks un ļoti mīļš. Tas ir mērķis palīdzēt pēc iespējas vairāk vēža skartajiem cilvēkiem. Proti, pēc tam, kad ir beigusies ārstēšana, ir garām ķīmijterapijas kursi, kā dzīvot tālāk. Jautājums, ko sev uzdod gandrīz katrs vēža pacients, un viena brīnišķīga atbilde ir, tā ir nometne, kurā viņi tiekas ar sev līdzīgiem, tiekas ar psihoterapeitiem, nodarbojas ar mākslu un caur dažādu terapiju un sarunu palīdzību, viņi atrod to ceļu un to atslēdzību, kā dzīvot tālāk. Nu, lūk, tas ir šī gada cēlais mērķis, un tieši tādēļ šogad ir laustas vairākas tradīcijas. Un pirmā no tām DJ uz stikla studijā ieslēdza nevaras Renārs Kaupers, ko viņš to darīja 2 gadus pēc kārtas, bet gan Iveta, brīnišķīga meitene, kas ir šī gada Dod 5 akcijas seja. Savukārt šeit stacijas laukumā ir sākusies īsta ballīte. Pirms brīža bija Intars Busuls, gaida ciemos daudz un dažādas citas mūziķas. Es jums parādīšu veidu, kā var ziedot šeit pat uz vietas. Lūk, paceļam mazo aizdari un šeit iekšā var iemest savu ziedojumu, savu artavu. Un šī nauda ir saziedota pavisam neilgā laikā, kopš akcija ir sākusies, tātad stundas laikā. Vēl viens īpašs notikums. Turpmāk no šīs dienas katru vakaru dienas ziņā, Sandra, mēs kopā ar tevi vai ar sestdienas un svētdienas ziņu vadītājiem paziņosim cilvēkiem, cik daudz naudas ir saziedots diennakts laikā, katru dienu dienas ziņās. Savukārt, ja jums ir internet pieslēgums un sekojat portālam LSML, LV tur diennakti tiešraida no šejienes. Savukārt LTV 7 ēterā katru dienu 8:00 vai 7:30 sekojiet programmai stundu gar tiešraida. Lūk šeit uz šī divāniņa pavisam drīz viesosies Raimonds Pauls. Šovakar šeit gaidāms arī Ainārs Mielaus Agnese Rakovska. Bet trīs puiši neizies ārā līdz pat nākam trešdienai. Un mēs katru dienu sekosim līdz tam, kā akcija notiek. Jūs varat atbalstīt ļoti vienkārši, dodot 5. Un tas nozīmē 5 eiro ir ziedojums vienai nodarbībai vienam vēža skartajam. Un izrādās, ka puse dziesmu jau ir saziedots, pusi vēl var. Tātad noteikti izmantojiet iespēju. Mēs zinām arī, ka šobrīd ir populārākā dziesma. Tā ir prāta vētras un muzika dziesma debesis iekrita tevī. Bet DJ ļoti cer, ka topā noteikti ļoti augstu vietu iegūs arī īpaši akcijai veltītā dziesma. Šo dziesmu esam jau spēlējuši, noteikti redzēsiet vēl Latvijas televīzijas ēterā. Lūk tā, šeit stacijas laukumā brīnišķīgs maratons, labdarības maratons. Varat sekot līdzi paši klātienē. Ja sestdien, svētdien skrienat pirkt vēl dāvanas, nonāciet garām. 5 eiro, 10 eiro, arī 1 eiro vai 10 centi. Jebkurā gadījumā tas tuvina mērķim pēc iespējas vairāk cilvēkiem palīdzēt atgūties pēc vēža psiholoģiski. Tas šeit no stacijas laukuma pagaidām viss tiekamies jau pēc dienas ar pirmajiem saziedotajiem līdzekļiem un tā katru vakaru līdz pat akcijas beigām nākam trešdien.